Jānis Āboliņš bija tas, kurš aizstāvēja kredītņēmēju intereses. Kā aizstāvēja? Tanī brīdī, kad viņam pienāca aizstāvības runa, vienkārši apakškomisijas vadītājs, es pat teiktu, biedrs Judins, būs pareizāk, ja, pēkšņi kļuva aizņemts un bija jāpamet telpa. Līdz ar to nekādas aizstāvības nenotika. Labi, tas ir cits stāsts, bet tagad varbūt pievērsīsimies tieši šai tēmai. Kā jau jūs visi esat dzirdējuši, vairāk vai mazāk, tad runa iet par minimālo algu, no kuras spējas tiesa izpildītāji šobrīd piedzīt nenokārtātās parāda saistības. Runa iet par 700 eiro, kas ir minimālā alga uz papīra, lai jūs saprastu, uz papīra. Tātad no šiem 700 eiro 50%, jeb 350 eiro, jums neviens neaiztiks. Tie paliek jūsu. No otriem 350% jums varēs paņemt nost 30% un ne procentu vairāk. Šo informāciju apstiprināja arī tiesu izpildītāju priekšsēdētājs, aizmirs viņa atkal uzvārdu. Sporas kungs. Jā, līdz ar to tas pavērš šo situāciju gaužām bēdīgu tiem, kas dzīvoja uz iztikas minimumu, teiksim tā, minimāla alga, tas ir iztikas minimums, būsim godīgi. Tas nozīmē to, ka 350 neaiztiek. Ja jums apgādībā ir bērns, tie būs 15% no 700 eiro, no 350 eiro. Ja? Tātad tie būs 105 eiro par bērnu. Principā, lai jūs saņemtu šo 700 uz rokas, tad jums ir jābūt 4 bērniem. Tad, kad tev ir 4 bērni, tad tev nevar no 700 eiro neko paņemt nost. Ja tev ir mazāk, tad tev var. Bet šeit ir viena cita vēl nianse, par ko šobrīd neviens skaļi nerunā. Visticamāk, rudenī mēs dzirdēsim šos stāstus, un visticamāk, kad plašsaziņas līdzekļi to neatspoguļos, bet šīs izmaiņas ļoti skars arī pensijas, pabalstus un invaliditātes pensijas. Jo viss, kas būs virs 350 eiro, tiks aplikts ar 30%. Tātad piedziņas būs. Un tagad ir jautājums mazliet savādāks paceļās. Cits jautājums, ko valsts ir izdarījusi, lai šis, nabadzības slieksnis nebūtu vairs. Ko valsts ir darījusi, lai šie cilvēki varētu pelnīt vairāk? Tas pamatojums, ka tagad, kad būs no minimālās algas tos 50% ņems nost, mēs apkarosim ēnu ekonomiku. Draugi mīļie, jāatgriežās pamatskolā. Jūs neapkarosiet ēnu ekonomiku, tieši pretēji jūs veicināsiet. Un plus, kas var izsaukt jaunu migrācijas vilni. Cilvēki atkal dosies projām. Un būs interesanti pavērot no rudens, es domāju, ka tā tendence sāksies jau ātrāk, kad vairs cilvēki nestrādās par 700 eiro, būs par 350. Paskatīsimies tendenci. Vai vispār nestrādās? Vai vispār nestrādās, aizies uz bezdarbniekiem. Vai tas ir risinājums? Nedomāju gan.